Šodien labs laiciņš, lai kājas izkustinātu. Un tajā no rīta bija, ne? Jā. Pakāpam, paskaidu, ka tur vēļš nebija. Un to kā parasti? Kā parasti. Nu, tos pašu vingrinājums? No pusmīnas, jā. Brāļus Dāvu un Jāni Kauniekus daudz sporta līdzjutēja jau sauc par Latvijas jauno laiku futbola sejām. Līkloču karjerās brāļiem šobrīd nedod bieži satikšanās reizes. Jānis Ikaunieks vēl aizvien spēlē Liepājā, bet Dāvis Čehijā, kur jau paspējas spēlēt divās komandās. Un 2018. Gada izskaņā Dāvis Ikaunieks kļuva par Latvijas gada futbolistu. Ja tas būtu tā, ka visu sezonu būtu gājis, visu gadu būtu gājis kā pirmā pusgada, jo otrajā pusgadā, ka pārgājis to klubu bija, tas, ka man spēlēja un līdz galam jau liekas tas tā. Iekšēji līdz galam liekas, ka pats nes to pelnījis, bet ja jau dabūji, tad jau prieks ir, protams, liels, jebkurā gadījumā. Brāļu ceļš sākās te, Kuldīgā. Pateicoties brāļu talantam, futbola mazpilsēta Kuldīga kļuva par bērnu čempionātu uzvarētāju. Apstādināt ikauniekus, tobrīd varēja vien viņi paši. Nē, nu bērnībā tā es atceros, bija interesanti gadījumi, tikko mēs jau Kuldīgā viņu spēlēja, ja? Viņam bija 9 gadi kaut kā, un tad es dzirdēju no Rīgas atbraucu tur komandas tā. Un tā viņi tā domāja, kaut brāļi ikaunieku uz laukumu sastrīdētos, tad viņiem būtu vieglāk spēlē. Es domāju, tas brīvums jau būtu tāds, kāds mums bija bērnībā, tagad būtu daudz labāk rezultāts un vieglāk spēlēt, tagad to ir. Kaut kāds bailes vairāk un nervozitāte un aizspriedumi kaut kādu, ko tas, es taču nevaru tik brīvi darīt tās lietas un tā. Šeit es sēdēju vienmēr. Es palūdzēju atbrīvo, kā atgriezos to skapī. Es neatceros, kurš tur sēdēja, bet viņš piekāpās. Man patīk tajā stūrī, tāpēc, ka tur tā mierīgāk, neviens netraucē tik daudz. Un tu sēdēji tur kaut kur? Jā, kaut kur tur. Jā, pirmā sezonā es sēdēju Dobrecovu vietā tur, kur 15. Numuriņš Dobrecovs. Uz ko mēs? Uz pleciņu? Uz knipu. Paus. Nē, nu papīra. Kā var paus? Nu papīra. Paus, davai. Nu kā var tā, neviena? Nu galda spēles jau noteikti sanāk tikai kādi mājās. Jo tad ir vairāk cilvēku ģimeni. Nu vispopulārākā tagad mums ir tāds sabatieris. Nu bet ja ģimenes lokā, tam mēs tādi stiķi ar kārtīm tās ir. Bet es nezinu, vai zinās, tā noteikti daudz nezinās, tas ir no Madonas gala, no radiniekiem. Tāda spēle. Kad runāju pirms tam par to sāncienzību, tas jau tā ezertam un intrigai. Bet tā jau jūtam līdzi laiku un ir grūti. Otra kaut kas nesanāk un kā var tad palīdz parasti. Karjerā iegūtā pieredze ļauj brāļiem uz lietām skatīties pavisam citādāk nekā agrāk. Abiem Liepājā bija spoži brīži. Abiem ārzemju pieredze stiepjas no uzlētošās zvaigznes līdz rezervistam, kurš sēž soliņu tālākajā galā. Vienkārši man nebija tā ticība, ja es skatos atpakaļ, ka es tur varu spēlēt. Es visus apkārt redzēju, ka viņi ir labāk, viņi pelnījuši vairāk spēlēt un tā. Jo arī tas Baltkrievs pirmā sezona, kad beidzās, viņš arī pateica sezonas beigās. Tad, kad tu atbrauc, man bija 19 gadi, viņš pēc treniņiem spriežot teica, es domāju, ka tu visu laiku spēlēsi sastāvā un tu būsi nu, komandas spēlētājs. Es pats tā vispār nedomāju, es domāju, no jūs taču esat labāk un es te no Latvijas atbraucu no Virslīgas un tā. Dāvis bija tāds nosvērtāks un tāds nopietnāks un mazurinīgāks, nu, bērnībā. Jānis, man liekas, bija tāds, nu, ar visiem runā tā, nu, tāds ļoti komunikables. Bet šobrīd man neliekas vairs tā. Šobrīd otrādā bišķi. Nu, vismaz mājas dzīvē, man liekas, ka Dāvis šobrīd ir atkal nu, palicis daudz tāds atvērtāks, bet Jānis drīzāk noslēgtāks. Man tā, nu, es viņus tā redzu. Nu, vēl jau tā spēle Ventspils. Pirmajā sezonā? Jā, kad 2-0 vinnējām, ka Ventspils vēl nebija zaudējuši neko. Aha. Es vēl iesitu golu un tev vēl piespēlē daudz. Jā, pirmajā puslaikā, ka es iesitu. Sitien pozīcijā un Dāvis Ikaunieks guno. Brāļi, piespēle. Atkal līdzīga situācija un 1-0! Bet tā bija laba spēle. Nu vēl, kad 3-2 vinnējām Daugavpilu. Jā, lai saglabātu ceturtavu. Jā, tā bija rītīgi laba, kad tur rezultāti mājīts. Lai Eiropā sastīkt.
Gaidāmajā Latvijas virslīgas sezonā laukumā redzēsim vismaz vienu ikaunieku. Jānis nolēms vismaz līdz vasarai palikt Liepājā, lai gan piedāvājumu spēlēt citās komandās netrūkst. Bet Dāvis Čehijā vēlas spēlēt, nevis sēdēt rezervē.